Re, viss ēters ir te! Ziedēšanas maratons Dārzkopības institūtā Dobelē sākās jau aprīlī, kad dažādu augu šķirņu kultūras slīga ziedu kupenās. Vairāk nedēļu garumā tur tagad norit arī cēriņu ziedēšanas festivāls ar bagātīgu pasākumu programmu. Turklāt šogad doti jauni vārdi diviem cēriņu hibrīdiem – Emīlija un Jānis. Teju katrs ceriņš sākumā ir hibrīds ar savu kārtas numuru. Daudzi no tiem gaida gandrīz 30 gadus, ka to notestēs un tam piešķirs savu vārdu. Šogad ceriņu festivāla ziedēšanas laikā oficiāli atklātas divas jaunas Laimoņa Kārkliņa izveidoto hibrīdu ceriņu šķirnes, kuras šodien piedzīvoja vārda došanas svētkus. Viens no tiem nokristīts par godu Aleksandra Čaka mātei. Čaka mātei bija liela ietekme uz dēlu, uz dēla personības veidošanos. Un tādēļ pat cik mēs varam uzskatīt, ka Čaks ir mūsējais, kad ir dobelnieks. Mēs ar to ļoti lepojamies un vienām Laimoņa Kārkliņa tātad izveidotajam ceriņu hibrīdam devām vārdu Emīlija. Tikmēr otrs ceriņu hibrīds guvis Latvijas dzēnieku un gleznotāju Jāņa Jaunsudrabiņu vārdu, kurš savulaik arī gleznoja savos darbos ceriņus. Ceriņu selekcionāri apgalvo, ka ceriņu šķirņu skaits pasaulē joprojām palielinās. Ja šeit Dobelē ir ap 270 šķirņu, tad pasaulē pāri pa 1000. Jā, protams, ka šķirņu skaits palielinās, jo cilvēkiem ceriņi patīk. Noteikti, ka visi grib kaut ko ļoti oriģinālu radīt. Nu, piemēram, zeltenie ceriņi ir faktiski tikai dažas šķirnes, kurām ir tāda kremkrāsa ziedi. Mums ir viena šķirne, primroze. Nu, un tad tās pārējās šķirnes ir kaut kādā veidā no šīs šķirnes atvasinātas. Lielākais izaicinājums selekcionāriem ir 5 līdz 6 gadu gaidīšanas laiks, kad no mazās sēkliņas izaugs kārtīgs stāds. Šogad paredzams, ka ceriņu pilnā ziedēšana un ceriņu festivāla kulminācija būs nākamajās brīvdienās. Dārzu katru gadu apmeklē vairāk kā 30 tūkstoši cilvēku, un lielākā daļa no viņiem mūsu dārzā viesojas tieši ziedēšanas laikā, kas ir maija noslēgums un jūnijas sākums. Bet šogad jā, tas prieks, kad atkal skanēs mūzika. Dobelē iespējams nevien baudīt galvu rebinošo ziedu smaržu pašā 40 hektāru lielajā ceriņu dārzā, bet arī ielūkoties pretīm esošajā Pētera Upīša dārzkopības muzejā īrisu tēmai veltītajā izstādē. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.